Šobrīd gan man jūs jāapbēdina, nebūs sporta ziņas, bet es varu arī jūs iepriecināt. Būs intervija. Jau pavisam drīz trešdien sāksies Latvijas čempionāts riteņbraukšanā, un tāpēc es uz sarunu esmu aicinājis Latvijas izlases galveno treneri Romānu Vainšteinu. Labdien! Labrīt, Romān! Labrīt! Un arī izlases dalībnieku Emīlu Liepiņu, riteņbraucēju. Emīl, trešdien piedalīsies? Trešdien nepiedalīšos. Kāpēc? Ko tas nozīmē? Es vairāk uz grupas braucienu. Tātad es arī varu izstāstīt to, ka trešdien ir individuālais brauciens, un pēc tam 25. Datumā svētdien. Jā, svētdien ir tieši arī grupas brauciens, kur arī Emīls startēs. Romān, izstāsti, šis Latvijas čempionāts, ar ko tas būs īpašs? Ir divas vietas, ir Baltonē notiek individuālās sacensības un grupas brauciens Talsos. Baltonē būs visi individuālie braucieni visām grupām. Un 22. Datumā jau Talsos notiks grupas braucieni jauniešiem, junioriem un visām sieviešu kategorijām. Un tad 25. pēc Jāņiem būs grupas braucieni U23, Elitei, Cycling for All un visai master grupām. Tātad īpaši ar to, kad būs pēc ilgiem gadiem būs Latvijas čempionāts Talsos. Ir izvēlēta ļoti interesanta trasa, kas ir piemērota vairāk vai mazāk pasaules čempionāta trasei. Un būs arī visādi pasākumi, būs arī prognoze uz vietas, kur varēs vinēt balvas. Un aicinām visus riteņbraucēju fanus piedalīties, braukt un skatīties. Just līdz visiem saviem... Nu, riteņbraucējiem, teiksim tā, kurš tu atbalsti. Tiem, pa kuriem fanu, jā. Tieši tā. Pats pieminēja, ka šeit mēs redzam arī kadrus no pagājušā gada sacensībām, kur Gatis Smukuls triumfēja abās divās kategorijās. Talsos notiks grupas brauciens. Emīli, izstāsti tā trase, kas paredzēta Talsos. Tā būs tāda vairāk, ka viss šādi grupiņā brauks, vai tomēr tur arī būs baigi daudz ātrā vien? Nu, es domāju, sākumā būs tā kā grupiņā, bet nu, beigās tur sadalīsies stiprāk aizbrauks. Tā kā vienmēr Latvijas čempionātā viena no grūtākajām sacensībām, tāpēc, ka mēs esam diezgan mazi. Un tad tur nav kam atsēdēt un tā tālāk. Tad tur pierādās, kurš ir stiprākais. Romān, Talsos priekšrocība vairāk sprinteriem, tādiem kā Emīls, vai tomēr tādiem izturībniekiem, kā pieņemsim Sara Motins, Smukuls? Tas viss atkarīgs no tā, kā viņi brauks. Jo viņi jau paši sacensības izveido vairāk vai mazāk sarežģītas. Un līdz ar to var vinēt jebkurš, jo Emīls arī labi brauc kalnos. Un ar to ir arī interesanti, kad ir gan līdzenums, gan kalniņi. Beigās arī Apuls pa Tals ielām ir ļoti interesants. Tā kā es domāju, iespēju vinēt arī jebkuram no Latvijas riteņbraucējiem. Cik es saprotu, Romān, tad šosezonu riteņbraukšanā galvenās sacensības ir pasaules čempionāts, kas 17. septembrī sākās Norvēģijā, Bergenā. Jā. Šis Latvijas čempionāts atlases sacensības, lai noskaidrotu izlases sastāvu? Nu, lai komplektētu, jā. Pārsvarā es ņemšu vērā visas startautiskās UCI sacensības. Un, protams, arī Latvijas čempionāti, ja man būs vēl neskaidrības par kādu no dalībniekiem, kurš piedalīsies, kurš ne. Cik vietas pasaules čempionātā mums ir, cik riteņbraucēji drīkst pārstāvēt Latviju? Es nezinu, uz doto brīdi tur ir jāstās rangu tabulu. Jā, un es rīta ziņās arī jau priecīgu vēstu pavēstīju, ka Anšs Flaksis ir uzvarējis Kanādas daudzdienu velobraucienā, tajā pašā velobraucienā, kur Tums Skuiņš pirms trijiem gadiem finišēja. Emīl, man tev jautājums, kas tas pa velobraucienu ir? Tu latviešiem izdevīgs, Tums vinē, tagad Anšs vinē. Stipri džeki, parādu, ko latvieši var. Ļoti liels prieks par Anži, jo tāpēc, ka viņam visu laiku bija traumas visādas. Un reku, viņš ir atgriezies uzreizām ar uzvaru. Super. Cik es saprotu, Anšs Flaksis neskatās to, ka viņš šobrīd ir pāri okeānam, viņš būs arī trešdien Latvijā, ja? Šodien lido mājās. Gaidam. Nu jā, tad diezgan nopietnas pārbaudījis būs arī ķermenim šīs visas laika joslas. Romān, jautājums vēl tev par rītdienas pasākumu. Zinu, ka Riteņbraukšanas federācija tāda īpaša pasākuma veido. Kas tur būs? Tur būs jauno formu prezentācija. Mēs šogad izstrādājam jaunu dizainu, atradām jaunu ražotāju, ļoti labu itāļu, saucās Rosti. Romān, itāļi, tu Itālijā ilgus gadus dzīvoji, tas ir tavs pirks, pats izdomāji un sarunāji? Nu, jā, es izmantoju to, kad man ir daudz pazīšanās un sarunāju cilvēks, kas ir ieinteresēts sponsorēt Latvijas riteņbraukšanas federāciju.
iesaistījās šajā projektā, izstrādājām jaunu dizainu, ļoti labas kvalitātes materiāls pēc pēdējiem tehnoloģiskajiem uzlabojumiem, gan aerodinamikā, gan arī visā pārējā. Un tāpēc rīt prezentēsim gan BMX, gan mountainbike, gan šosejas jaunās formas, lai visiem cilvēkiem ir iespējas viņas redzēt un arī pēc tam iegādāties. Emil, es redzēju jauno formu, kā patīk? Super, beidzot mums ir tiešām ļoti labas formas. Tā ka varam aiziet un citi skatās mums, wow. Krāsas ir latviskas vai kaut kas cits? Protams, ka latviskas. Sākam balts sarkanais, jā? Jā. Tas jau arī forši. Es jau pieminēju Tomas Skuiņu. Tomas Skuiņš ir šobrīd, manuprāt, šajā sezonā pierādījis sevi vislabāk starptautiskajā elitē. Tā varētu teikt, arī brauc ļoti labā komandā. Man ir tāds jautājums, jūs esat kādreiz laužuši atslēgas kaulu? Es ne. Nu, Toms to izdarīja 16. maijā, ja nemaldos. Un cik es saprotu, Toms jau ir gatavs arī Latvijas čempionātā piedalīties. Lūk, arī redzam šo šaušalīgo kritienu, kur Toms pēc kritiena uzreiz mēģināja celties. Pašam ir pilnīgs šoks stāvoklis. Nu, tas ir vienkārši refleks ieslēdzies? Nu, jā, vienkārši cilvēks adrenalīna spiediena rezultātā nevarēja nomierināties un gribēja turpināt braukt. Bet, kā redzams, tas nav iespējams. Jā, nu pēc šāda šaušalīga kritiens, jā. Nu tiešām, šaušalīgs kritiens, Toms, nu tagad šķiet, viņš ir nedaudz atķiezies. Tas bija tikai 16. maijā. Veči, mēnesis ir pagājis. Vai tiešām var atkopties no tādas traumas? Cik es dzirdēju, vispār viņš 15 minūtes, pēc tam neko neesot atcerējies. Nokritis neko neatcerās. Tā es dzirdēju. To mēs redzēsim Latvijas čempionātā. Es vienkārši domāju, ka viņš ar Latvijas čempionātu atsāks savu gatavošanos pasaules čempionātam un lēnā garā. Bet viņš grib piedalīties. Roman, īsi. Cik viņš būs gatavs, to mēs redzēsim. Īsi, individuālā braucienā, kurš ir galvenais favorīts? Uz kur tu likt? Uz Deinu Kaņepeju. Interesanti izvēle. Kāpēc? Tā ir mana izvēle. Emil, kurš ir tavs favorīts? Tu pats nepiedalīsies individuālajā braucienā, tāpēc tu vari būt godīgs. Es ceru, ka uzvarēs kāds no manas pārstāvētās komandas, bet tā es domāju, ka Smukuls uzvarēs. Nu jā, Gatim tomēr ir lielāka pieredze, ne? Individuālajā. Traks ir. pilnīgi traks ir Gatis. Un grupas braucienā, kurš šeit varētu izšaut? Emils? Ļoti iespējams. Viņiem tas sprinter dotības ir šeit vislabākais šobrīd notiešiem. Emils arī šogad ir pierādījis savas spējas, savu labo formu ar rezultātiem dažās starptautiskās sacensībās, kurās piedalījāmies līdz šim. Tagad viņš nedaudz atpūtās un es ceru, ka būs viss kārtībā. Kad jau uz Eiropas čempionātu viņš būs atkal ļoti labā formā, kas ir viņam piemērots, jo tur ir diezgan līdzenis un viņš varēs pacīnīties. Emil, pa labiem rezultātiem. Tu kārtīgi atrenējās, lai attaisnot Romānu Vainšteinu vārdu.